Tā mazas pārdomas par šodienas domu gremojamo nulle. Vai tu esi nullē? Un te mēs varam paskatīties uz vairākām lietām, tādām makro lietām, teiksim tā. Un tad acīm redzamā pirmā, protams, ir kaut kādas finanses, vai tu esi nullē. Un citam šķiet, ka jā, es taču pelnu, man taču šis notiek. Bet paņemsim dziļāk, vai tavs telefons, vai tava mašina, vai tava māja, vai vēl kaut kas, vai viņš ir samaksāts, vai tu esi brīvs no, kā tur bija tas mazajiem maksājumiem, ja? Vai tu esi brīvs no kredītiem. Kas tad ir kredīts? Tas ir reāli tava nākotne. Tava nākotne šodienā. Un tā ir tāda riskanta lieta, jo mēs domājam, ka nākotne turpināsies tā kā šodien, bet pēc visādām kataklizmām, veselībām un vēl lietām mēs redzam, ka dzīvē mēdz nenotikt tā kā bija jānotiek, teiksim tā. Tā kā beigās tas nav nullē, tas ir ar mīnusu. Tas ir. Un arī, man liekas, ja tu esi plusā, tad tu vari būt devējs. Devējs, kad tev ir avārijas fonds, tev ir nolikts investīcijām, un tu strādā, un tu esi tā pievienotā vērtība, teiksim tā. Tevi nevar iedragāt finansiāli, jo tu esi ar plusu, teiksim tā. Un tad ņemam nākamo lietu, kas ir emocionālā, ne? Emocionālā nulle. Vai tu esi emocionālajā nullē? Vai tu vispār analizē, kas tev notiek tavos procesos, jā, tavās dusmošanās, vai ka tev kaut kas kaitina, vai garlaicīgi, vai tu preparē, no kurienes ir tas avots, vai tur ir pamatots un veselīgs šīs emocijas, ne? Jo daudzi plūst vienkārši pa dzīvi un ir staps, māja, bet realitātē un nesaprot, no kurienes ir kaut kādas pliķi emocionālajā, ne? Kāpēc kaut kas kaitina vai kretinē, un bieži vien vēl cilvēks mēģina visu to purvu nolaistīt ar alkoholu, vai kādām izlaidībām, vai rīšanu, vai, es nezinu, dzīves lepnību, kaut kādām lietām. Mēģina to noskalot, ne, kad ir cilvēki, kas entās reizes precās un nesaprot, kāpēc atgriežās tās pašas vecās problēmas pie jauniem cilvēkiem, teiksim tā. Jo izrādās jau tā bāze jau nav mainījusies, tā nullīte, nav, ir tas mīnusiņš, teiksim tā. Un tad ir svarīgākā lieta, kas ir mūžības kontekstā, vai tev ir miers ar Dievu, vai Dieva valstība ir tuvu klāt pie tevīm atnākus, vai tu saproti, ka tev būs jādod norēķini, jo mēs neesam vienkārši kaut kādi mērkeķi, ne? Mēs esam cilvēki, kas ir ar garu un ar šo brīvību un ar šo atbildību, kur mēs beigās dosim norēķinu Dievam. Un šeit ir svarīgi atrast šo nulli, šo patiesību, ka tu esi ieraudzījis, ka Kristus ir kungs, kad nav citas patiesības, jo, ja tā nav, tad tu esi mīnusā kvadrātā. Un tāpēc, man liekas, ir svarīgi, ka mēs padodamies Dievam un tuvojamies viņam. Jā, kad tas ir padoties, tas ir, kad tu bīsties Dievu, bet ar to ir par maz. Tā pat īsti vēl nav nulle, teiksim tā. Un tad ir tuvoties Dievam, ka tas prasa piepūli, tas prasa ieguldīšanos, tas prasa resursus, tavu laiku, finanses, rokas, kājas. Tad tas
tas notiek, tad tu iepazīsti, tad tu veido, tad tev ir piedzīvojumi, tad tev ir, tad tikai, tad būtu jau tikai ir tā nulle, un dodies, kad arī pluss, kad Dievs var tevi lietot, un kad caur tevi var lietas notikt, ka tad ir tas pluss, ka krājot savu manu debesīs, ne? Ka tad ir tas pluss, un es jau redzu, ka šis ir tā primārā lieta, un tad viss pārējās ir tās piemetamās. Ja tev nav skaidra patiesība lietās, tad ir grūti pateikt, kur ir gana finanses, tad ir grūti saprast, kas ir veselīgas emocijas, vai kas ir laba stāja garīgā, ne? Vai morāle, vai taisnība un tiesa. Tad viss šīs lietas ir kaut kādas abstraktas un maināmas, un pasaule ļoti skaidri to rāda, ka pat līdz acīm redzamām realitātēm viņš vairs nav tik acīm redzams, ne, kā dzimums, kā tādā, ka es pat grūti iedzināties, kur var aiziet pa pieskaru, kur var aiziet tai minusā kvadrātā, kad vienkārši, elementāras lietas nespēja konstatēt, teiksim tā. Tā kā jā, tādas mazas pārdomas šodienā, un ceru, ka kādam tas noder, jo man tas noder, tas liek raisīt savus resursus un iedziļināties kādos jautājumos, un pirmkārt jau nonāk katrā sfērā nullē, jo tas arī nav tāds uz lauriem sēžamā lieta, tas nav tāda statiska lieta, tā ir ļoti dinamiska lieta, un tas savā ziņā ir slavu Dievam, jo finanses, kā mēs redzam, tā ir ļoti dinamiska lieta, vai ne? Un emocijas vēl jau vairāk, un garīgais pavisam. Un garīgajā mani dod brīvību, kad katru dienu no jauna, ikdienas atjaunoties savā saprašanā, ne? Ikdienas atjaunoties savā prātā, ikdienas atjaunoties savā sirdī, ikdienas tev ir jauna nulīte, kur tu var plusiņus krāt, ne? Un tu taisnēji 7 reizes kritīs, bet celsies augšā, un tā celšanās augšā, tā ir tā atslēga, jo arī tur mums ir vajadzīgas attiecības, jo attiecības nav, ka vienreiz apprecējos un pateicu, ka mīlu, un teicu jā vārdu, ka tas ir uz visu mūžu, nē, tā ir tāda dinamika, mēs iepazīstam viens otru, mēs strādājam, mēs darbojamies, lai būtu foršāk kopējā mūsu visu dzīve, teiksim tā. Tas tāds, jā. Tā kā strādājam ar papīru, liekam lietas uz papīra un nonākam vismaz nullē. Esi nullē. Un man patīk viens vētruni, kur bija, ja tu esi nulle, tur ir tas sludinātājs, tu esi nulle, un tu tāds, ko? Kā viņš tā var, zina? Un Kristus ir viens. Un tad tu tā, ok. Un tad reku, ja tu esi nulle, vēl viena nulle, un Kristus ir viens, tur jau ir 1000 punkti, 1000 jaudu, 1000 kaut kas, vai ne? Pienāk vēl kāds, tur jau ir 10 000. Tā kā tā savstarpējā miedarbība var notiekt.